Es esmu Maksvels Broks no uzņēmuma Gudrātars sistēma, jeb GTS. Mūsu uzņēmums darbojas atkrituma apsaimniekošanas nozarē un esam izgatavojuši iekārti, kas ievāks iepakojumus no patērētājiem un atlīdzinās viņiem naudā. Atkrituma apsaimniekošana ir viens no centrālajiem un būtiskākajiem sabiedriskajiem pakalpojumiem. Un, lai to efektivizētu un izpildītu Eiropas Savienības kvotas, esam izgudrojuši risinājumu, kas ir ērts un izdevīgs patērētājiem, kas ir daudz pieejamāks par plānoto depozītu sistēmu un kas ir lētāks risinājums nekā citi pieejamie. Ideja radās, ja komandas biedrs piedalījās Demolas projektā, kurā izveidoja putaļu vākšanas sistēmu. Vēlāk pieaicinājām automatizācijas inženierus, lai palielinātu apjomus un visu procesu automatizētu, kā arī izveidojām pirmo prototipu.